Kārtējais piekdienas vakars Lots manēžā. Šovakar beigās veiksmīga uzvara pret Ķekavas komandu 8-3. Kāds par tos komentārs kopumā par spēli? Nu neko, uzdevums bija mums šo spēli uzvarēt. Jāturpina mājas uzvaru spējas arī. Un pa lielam, nu jau mēs sākam gatavoties play-offiem. Palikušas trīs, nē, nu jau divas spēles pret Rokitiem izbraukumā un pēdējā mājas spēle pret Kuldīgu. Šeit, nu, tā mums ar, es gribētu teikt, ka vajadzētu uzvarēt, lai mums ir beidzot mājas uzvaru spēļu sērija, tā teikt, pabeigt. Uzdevums pabeigts un visas mājas spēles ir uzvarētas. Pirmie divi periodi patiesībā diezgan trauksmaini, arī rezultāts ļoti līdzīgs, kas varbūt neļāva tajā sākumā iegūt pārsvaru un vest spēli sev par labu jau no pirmās minūtes. Nu, es teiktu, ka mēs paši spēlējām diezgan nepacietīgi, gribējām skriet, mest, dot kaut kur grūst kaut kādas bumbas nevajadzīgas, censties ātri gūt kaut kādus vārtus un beigās mēs zinājām, ka Ķekava ir komanda, kas ir labi uz pretuzbrukumiem. Un pirmie divi goli reāli arī tādi bija gājām. Pārķēra bumbas un paši atvedām savu golu smaizu. Šobrīd tabulā esam pirmajā vietā, atrāvam viens pār tuvākiem pretiniekiem, sakotājiem jāsaka tā, vismaz 4 punkti šobrīd. Cik daudz pats pievērs uzmanību tabulai un vai zini, kas vispārībā tur notiek? Nu, tabulu čekoju katru otro dienu skatos. Pa lielam vēroju otras grupas komandas ogres tur sniegumu, kā viņiem ir, jo tas izšķirsies no mums tāds, pirmie vai otrie mēs paliekam, kuri mēs ejam ārā, bet nu, gribētos būt arī tiksim, tā regulārā sezonas čempioniem, nevis tikai arī play-offos kaut ko uzvarēt. Kā jau teici, 8 uzvaras mājās pēc kārtas ir priekšā spēle pret Kuldī, kas būs regulārās sezonas noslēdzošais mačs. Ko varbūt jau priekšlaicīgi zini, ko mēs varam sagaidīt no tā? Nu, mačs būs interesants, ļoti intensīvs, ātrs, aktīvs. Es pieļauju ar ļoti lielu spēku spēli. Nemāk prognozēt vārtu daudzumu, bet nu, pieļauju, ka būs interesanti. Būs interesanti un ieteiktu atnākt, apstīties pēdējo mājas spēļu maču. Un tad jau ir saldējs ēdienas play-offs. Un vēl pēdējais arī tu esi atgriezies komandā pēc nelielas pauzes. Kā vispār kopumā jūties šobrīd komandā, kā esi apmierināts ar savu lomu un kā esi, jāsaka, tā iejūties šajā kolektīvā? Nu, kolektīvs fantastisks, brīnišķīgs. Nu, Tur nav ko teikt, jo pirms tam daudzus gadus sāku šeit, pēc tam aizbraucu ļoti tālā ceļojumā uz Grobiņas komandu, tā teikt, pastīties, kas tur notiek, un, nezinu, atgriezos, arī esmu sportskolas treneris, tā kā tas viss ir apvienojums visu dienu, tā teikt, nomauc pa manēžu, vakarā ir savs treniņš, un saudz sapnis vakarā, 2011. Ļoti forši. Labi, noteikti novēlēsim veiksmi tev arī turpmāk, veiksmi atlikušajās divās spēlēs un droši vien uzvaru regulārajā sezonā. Super, paldies.